Re, viss ēters ir te! Jau divus mēnešus norisinās Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministra Jūra Pūces tikšanās ar novada iedzīvotājiem, lai skaidrotu novada reformu. Jautājumi joprojām ir daudz, arī Kārsavas puses iedzīvotājiem, kuri novada plānots pievienot Lūdzes novadam. Vairāk Latgales kolēģi. Kārsavas kultūras namā ir sapulcējušies vietējie un blakus novadu iedzīvotāji, lai tiktos ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministru Juri Pūci. Kārsavas novads ir pirmais Latgalē, ko ministrs apmeklē, lai klātienē tiktos ar iedzīvotājiem un atbildēt uz jautājumiem par administratīvi teritoriālo reformu, kā arī uzklausīt viņu ieteikumus. Liela daļa, es domāju, ka no šeit klātesošiem iedzīvotājiem šī ir pirmā iespēja tikties vispār ar valdības ministru. Es to redzu kā savu atbildību. Visdrīzāk tā ir iespēja viņiem uzdot jautājumu par jebko vai paust savu bažu par jebko, kas viņus uztrauc. Kārsavas novads atrodas Krievijas pierobežā un pēc vietēju iedzīvotāju domām tieši attālums līdz Rīgai, kas ir teju 300 km, ir galvenais faktors, kas ietekmē uzņēmējdarbību, lauksaimniecību, kultūras pieejamību un citas jomas. Tāpēc vairāk kārt izskanēja ieteikumi, lai valdība pievērstu uzmanību tieši šim aspektam. Kultūra programma valsts atbalstīt un finansēt, lai mākslinieki, dzejnieki un pārējie kultūras darbinieki varētu atbraukt uz lauku skolu, kaut vai Kārsavas kultūras namu, lai no Kārsavas aizbraukt uz Rīgas teātri, atvaino, ko tas maksā, ja vēl pieskaita viesības. Daudziem uzņēmiem piedāvās šeit nākt un strādāt pie mums, bet ir vienīgi atrunu 3 tomtu līdz Rīgai, nu ko jūs, cik tas mums izmaksās? Kārsavieši vēlētos, lai cilvēkiem pagastos arī turpmāk būtu iespēja piedalīties to lēmumu pieņemšanā, kas skar pagasta dzīvi. Tāpat tika izteikts priekšlikums veikt pārmaiņas vēlēšanu sistēmā. Un vēl pavisam nopietni, ko ir savu deputātu, ko ievēl vienmandātu vēlēšanu apgabalā. Jo nav jau šī dialoga, cik tad mums Kārsavai partiju pārstāv. Tas viss partijas samet vienā maisā, pat vienai partijai netiek. Taujāts vai Kārsavas novads varētu palikt savās esošās robežās, Juris Pūce uzsvēra, ka neskatoties uz novada prasmīgu saimniekošanu, svarīgi, lai tas būtu ne tikai dzīvotspējīgs šobrīd, bet arī spētu attīstīties ilgtermiņā. Viņi ir saimniekojuši diezgan efektīvi, bet tas ir noticis ļoti ierobežot līdzekļu apjomā. Ja tas būtu lielāk, pašvaldību resursi būtu vairāk un iedzīvotājiem varētu dot vairāk. Ministru kabineta akceptētais administratīvi teritoriālais iedalījums paredz, ka Latvijas teritorijā 119 pašvaldību vietā paliks 36. Reformas rezultātā Kārsavas novads kopā ar Ciblas un Zilupas novadiem tiks pievienots Lūdzes novadam. Svetlana Dudarena, Karobers Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.